Pirmo reizi Kuldīgā norisinājās jauniešu diena. Visas dienas garumā jauniešiem bija iespēja piedalīties dažādās radošās darbnīcās un iesaistīties citās interesantās aktivitātēs. Tomēr jauniešu dienas centrālais pasākums norisinājās Kuldīgas skateparkā – ekstrēmo sportu veidu sacensības Kuldīga Open 2016. Sacensības organizēja Kuldīgas novada bērnu jauniešu centrs sadarbībā ar klubu BMX Ride Kuldīga. Salīdzinoši rēti, jā, noteikti tās sacensības, un vasara ir tas laiks, kad viņām ir jānotiek. Principā, ja viņas neorganizē, tad skateparks stāv tukšs. Es teiktu, ka Kuldīgas skateparks ir viens no labākajiem vispār Latvijā, viens no pārdomākajiem, interesantākajiem. Viņš varbūt nav tik milzīgs, bet viņš paņem uz kvalitātes, tā teikt. Ideja radās, ka Kuldīgā vajag tādu jauniešu dienu, jo ir gan pensionāri, gan bērnu, gan vecāku, gan māmiņu un dažādas dienas, bet tieši jauniešu diena nav. Nu, līdz ar to mēs izdomājam, ka Kuldīgā ir viens superīgs skateparks, un kāpēc gan to neizmantot. Kārlis Leitis ir tas cilvēks, ar ko mēs tieši sadarbojamies, kurš mums palīdzēja organizēt tieši šo sporta veidu pasākumus, jo viņš ir tajā iekšā, viņš pārzina visu to līmeņu cilvēkus. Viņš arī personīgi uzrunāja visas no Latvijas dažādas profesionāļu braucējas, lai viņi piedalītos šajā pasākumā. Sacensību organizatoriskajā darbā iesaistījās arī Kuldīgas novada bērnu un jauniešu centra brīvprātīgā darba veicēji. Palīdzēja uzstādīties, sagatavot kaut kādām stacijām, kaut ko sanest, pastāvēt, nezinu, pie stacijās pastāvēt, pavaktēt, kas notiek un tā. Ir jautri, interesanti ir pastīties ekstrēmas sporta veids un tikai savāc jauniešu visu vienā vietā un var iztusēties kārtīgi. Ekstrēmo sporta veidu sacensības Kuldīga Open pulcēja 60 dalībnieku no visas Latvijas. Dalībnieks vērtēja tiesnešu un pēc pašu dalībnieku vēlēšanās iedalīja divās grupās – amatieru un meistaru grupā. Sacensības norisinājās BMX freestyle, skateboard, skūter un inline sporta veidos. BMX profesionāļu grupā pirmais bija Ernests Dzēbalts, bet amatieru grupā labākais – Aivars Justovičs. Tāpēc, jo nodarboties ar šo sporta veidu, var iepazīt daudz jaunas cilvēkus, gūt labas emocijas, adrenalīnu, mācīties jaunas trikus. Es savainojos, bet tāpēc tas ir tik interesanti, nekad nevar zināt, kā izdosies. Beigās viss. Skateboard meistru grupā pirmais ierindojās Uģis Ķepels, otrs labākais rezultāts Ingemāram Goldmanim. Biežāk vajadzētu organizēt. Jaunieši dara aktivitātes, sporto, vismaz kaut kādas actions noteikās tādā ziņā. Man bija daži draugi, kas nesen vienu no pirmajiem, kas arī sāka skeitot Kuldīgā, izdomāja, kad savāksies tāda grupiņa kopā, kas skeitos, un tad man arī uzaicināja, teiksim tā. Skūter grupā labākais izrādījās Edgars Eksteins, tomēr, lai arī Emīls Līdaka neiekļūst starp trim labākajiem, viņam bija prieks piedalīties. Tas ir vieglākais no ekstrēmiem sporta veidiem. Nu, ir arī bīstams, bet nav tik bīstams kā pārējai, piemēram, BMX un tā. Visur, kur ir, tur cenšos būt. Šajās tā normāli nobrauc. Inline amatieru grupā pirmā vieta Valteram Grasmanim, meistaru grupā Niklāvam Katlapam. Nomināciju Ielas labākais triks saņēma Mareks Kuhaļskis.